Labdien visiem! Astronomijas skolā mēs šodien esam saslēgušies un beidzot mēs šodien parunāsim par tādu tēmu kā astronomiskās dabas parādības. Pirmais jautājums visiem, vai jūs joprojām redzat prezentāciju? Jā, es redzu. Ok, labi, paldies. Jā, un tā es gribētu viņam pārslēgt. Kāpēc viņš negrib pārslēgties man? Labi, mēģināsim tikt cauri. Tā. Mēģinām. Kaut kas ne tā kā vajag. Mēģināšu. Šitā pirmo reizi man ļuks. Ja. Un tagad jūs redzat? Es redzu bildi ar tekstu projektu praktiskā astronomija. Ok. Jā. Labi. Tad vērsim pie ragiem, kas saka. Jā, šitie pirmā fotogrāfija ir tāda, ka jūs redzat, ka parādības, kas sasīts ar debesu spīdekļiem, notiek Zemes atmosfērā vai ārpus tās. Tad šajā attēlā astronomiska parādība vispār nav, jo mēs šajā fotoattēlā jūs redzat, ka ir mēnesis, kas ir atspīd jūrā nakts laikā, un blakus ir notikusi zibens izlāde. Bet nākamā astronomiskā parādība, ko mēs varētu ietvert, ir pilns saules apjomsums. Saules apjomsums notiek tad, kad mēnesis aizsēdz sauli. Tad nākamais pilnais saules apjomsums, tie, kas interesējās, notiks nākamā gada, 2008. gada 12. augustā. Tas būs Spānijā. Tas būs pilns saules apjomsums. Tā kā tie, kam interesē, droši pērkam biļetes, braucam uz Spāniju. Jā, tad kāda notiek saules apjomsums? Tad, kā jūs redzat šajā schēmā, tad pilns mēnesis, viņš tā kā atrodas starp Zemi un Sauli, un tad uz Zemes lodes krīt virsū ēna. Tad tur, kur ir pilnībā ēna, tad iestājās naktis tajā laikā. Šajā gadījumā jūs redzat, ka tas atrodas šajā schēmā, tas kaut kur Āfrikā, un tad pa malām ir saucamais pusēns saules apjomsums. Labdien! Viss kārībā. Salabojam. Jā, tālāk. Viskais cilvēks. Visbiežāk mēnesis ēna netrāp Zemē, tikai katrā 6. tukšajā mēnesis laikā notiek saules apjomsums. Šeit jūs redzat to schēmu, bišķi vienkāršāk. Tur vidū zaļais bumbulis mums ir Zeme, un tad arī apkārt ir Zemes debeskies pavadonis, un tam novietojumam jābūt tā kā 5 grādi aptuveni. Jā, tas leņķiskais novietojums no novērošanas punkta aptuveni, lai vieglāk saprast. Šeit jums ir daļējs saules apjomsums. Šajā fotografijā vienkārši mākoņi ir kā filtrs, kas esat, kas parāda. Šeit ir pietuvināts. Šeit jūs varat redzēt, ka uz saules ar speciālo filtru var novērot arī uzliesmojums daļējas saules apjomsuma laikā. Jā, un tad ir saucamais dimanta gredzens, redzams neilgi pirms vai pēc pilnās fāzes iestāšanās. Jā, tas dimanta gredzens ir tie saules uzliesmojumi, ko jūs tur redzat, tādus sarkanīgākus. Tad ir vēl viena fotografija ar dimanta gredzeniem, vēl bišķi pietuvināts. Šeit jūs redzat sarkanos, ka notiek turbulences, jeb saules
saules uzliesmojumi, redzami, tuvāk, precīzāk. Šeit arī gredzenis būtībā. Nu jā, un tad ir vienkārši vairāk detalizētāki ir gredzena tā kā nobīdes, kas ir tapušas 99. gadā, jeb Beilija brilles saucamās, jā. Te jau var redzēt saucamās zinātniekā, kur viņš novēro, kā notiek uzliesmojumi saulēs, uz saules diska. Šeit ir izmantots cits filtrs. Mēs redzam saules uzliesmojumu kustību daļiņu virzienu. Šeit arī. Šeit ir interesants attēls, kas laikam tapis, cik es sapratu, atradu, ir tapis Antarktīdā, kur saule tā kā visu dienu atrodās pie horizonta, jo tas ir tā kā dienpols. Te viens zinātnieks tā kā pārvietojās pa ledāju. Tāds ļoti interesants saules atomsums. Šeit ir kolāža, pilna saules atomsumu kolāža vairākiem kadriem. Šeit ir no kosmosa, visticamāk no Starptautiskās kosmiskās stācijas, ir nofotografēts, kā tad izskatās pilns saules atomsums. Jūs redzat, ka šeit ir konkrēts tums iestājās, tums iestājās tajā areālā, kur atrodas tas Mēness ēna uz Zemes. Un apkārt ir tāda puskrēsla. Šeit jūs arī redzat, arī laikam no Krievijas kosmiskā kuģa Sojuz skatu punkta. Vēl viena fotografija saules atomsumam no kosmosa. Tad, ja Mēnesis atrodas tālāk no Zemes, šajā fotografijā, tas nespēja pilnībā aizsegt Sauli. Un notiek gredzena veida saules atomsums. Lūk, šāds. Šāds ir gredzena veida atomsums. Redzamā Mēnesis nelīdzinājuma virsma, kalni, krāteri un ieplekas. Jā, ja jūs tā ieskatāties rūpīgāk, tad jūs redzat ne tikai saules gaismu, bet arī Mēnesis virsmas detaļas nelielas. Šeit arī ir saules atomsums, saulē noriedot vakarā. Šeit ir saules atomsums ar palmām. Un te ir saules zaķīši ar saules formu. Tāpēc te ir parasti apli. Viņi var spoguļoties, taisīt šādas figūras. Vai uz gājēju celiņi, vai arī uz mājas sienas. Tāpat gaisma izejot cauri mazām spraugām. Šajā gadījumā tā ir virtuves karote, kuru var izmantot, lai parādītu, ka rada gaismas avotu attēlu. Šeit jūs redzat, ja sīkāk ieskatāties, tad jūs redzat, ka ir pusēns saules atomsums. Jā, daļējais. Daļējais, jā, var novērot. Šeit ir Mēnesis atomsums. Tad Mēnesis atomsuma schēma ir Zeme atrodas starp Sauli un Mēnesi. Līdz ar to kā ir ēna un pusēna. Tātad visbiežāk pilns Mēnesis neiet Zemes ēnā, tikai katrā 6. pilnmēnesis laikā notiek Mēnesis atomsums. Lūk, šeit ir tas modelis, kā tas notiek debesu kustībā. Šeit ir parādīts siets, kas tā kā aizsedz, parāda to. Jā, tas cilvēks tur priekšā to iedomātos Zemes figūru, un tad parāda, kā tad Mēnesis atomst. Jā, kā piemērs. Tāds kartons, jeb aplis, ko uzliek, un tad vienkārši var
mēnesis aptumsuma vērošanas brīdī tā kā simulēt, pastāstīt vairāk cilvēkiem, kā tas notiek, kā Zemes ēna pārklājās pāri mēnesi diskam. Šeit ir daļējs mēnesis aptumsums, te ir kolāža. Sākos mēnesis aptumsuma sākumu līdz pilnām mēnesis aptumsumam. Tad pilnā aptumsuma laikā mēnesis nepazūd pavisam, bet ievērojami zaudē savu spožumu un paliek sarkans, jo Zemē ir atmosfēra, kas daļu saules gaismas noliec Zemes ēnas iekšpusē. Zilā un zaļā gaisma Zemes atmosfērā izspiedējās, caur te tiek tikai sarkanā gaisma, kas apgaismo mēnesi. Šeit jūs redzat kustības modeli, kustību. Tad ņemts vērā 2003. gada pilns mēnesis aptumsums un jā, kā tas notiek. Tad aizklāšana notiek Zemes ēnā. Tuvāk Zemes ēnas centram mēnesis ir tumšāks, bet visos sliktajos attēlos tas pilnībā atrodas Zemes ēnā šāda kolāža. Šeit ir vēl bišķi precīzāk, detalizētāk. Abos malējos attēlos ir daļējais mēnesis aptumsums. Jā. Tas daļējais nozīmē, ka viena daļa ir ļoti spoža, jo tas ir daļu apspīd saule, bet daļu pārņēmusi mēnesis disku ir Zemes ēna. 2000. gadā jūlijā mēnesis izgāja praktiski caur Zemes ēnas centru. Ir šādi kolāži. Ilgākais un tumšākais mēnesis aptumsums 21. gadsimtā bija 18. gadā, 28. jūlijā. Šeit jūs aptuveni varat redzēt, kad sākums bija 3:30 no rīta pēc universālā laika. Un beidzās ap 5:13. Jā, 13 minūtes pār 5 beidzās pēc universālā laika iedaļām. Šeit ir asinsarkanais mēnesis, kad ir pilnībā Zemes ēna pārgājusi pāri mēnesis diskam. Šeit ir vienkārši kolāža. Visticamāk, tā ir kāda no megapolēm. Šeit ir būtībā redzams lielākā, garākā ekspozīcijā mēnesis aptumsums. Jā. Sākumā viņš ir gaišs, tad viņš sašaurinās. Tāda sarkanīga josla. Attēls varbūt ir graudainis, bet doma ideja ir saprotama. Tad vēl ir interesanta astronomiska parādība zvaigžņu vai planētu aizklāšana ar mēnesi. Šajā gadījumā šis ir tāds sakombinēts foto, kur jūs redzat, kā mēnesis aizklāja Jupiteru. Jā, grazinotā planēta mums ir Saturns, atvainojies. Šeit jūs redzat, kā piemēram mēnesis aizklāja Mars. Jā. Te ir Mars un Saturns, divas Saules sistēmas planētas, kur trajektorijai pāri, kur aizsardz būtībā mēnesis, jā, nebūs sapratamāk. Tad šajā fotoattēlā tas ir Jupiters. Jūs varat nojaust pēc tā, ka Jupiteram ir saucamās tās gāzes planētas joslas, lielo ciklonu. Tad vēl viena astronomiska parādība bija planēta pārēšana pāri Saules diskam. Saules disku šķērso šajā gadījumā Venēra, otrā planēta no Saules. Tās redzamais diametrs ir tikai 30 reizes mazāks nekā Saulē. Šāds punktiņš. Šeit mums ir Saule citā diapazonā. Un redzam, kā Venēra šķērso Saules disku nofotografētu. Kad Venēra atrodas uz Saules diska malas, tās atmosfēra iemirdzās izveidojot skaitā krēslas sapli.
Jūs redzat, ka augšā tur tā kā ir arī atmosfēra Venēras redzama tāda izklaidēta. Šeit jums ir kā piemērs ir Merkurs dažādos saules frekvenču diapazonos. Šeit jums arī. Jā, tad pēdējais planētas pāriešana pāri saules diskam, jeb tranzīts, notika 99. gadā. Nākamais varētu būt pēc 80 gadiem. Vēl ir tāda astronomiska parādība, ka debesu ķermenis met ēnus kā citu un izplatītai saules sistēmā. Attēlā redzams, kā pavadonis ķerso Jupitera disku. Jūs redzat, ka pavadoņa ēna ir dažādos punktos uz Jupitera diska atradās. Šis laikam bija 2 dažādi pavadoņi. Io un Eiropa, visticamāk. Jā, un šeit ir izmantojot NASA. Var redzēt, ka Jupitera pavadonis Io veids tā kā pārvietojās pāri Jupitera ciklonu sistēmai. Un tur šis tranzīts palīdzēja atklāt uz Jupitera dabisko pavadoni Io, ka Io ir ģeoloģiski aktīvs un ka uz viņu notiek vulkāna izvirdumi. Tad ir tāda astronomiska parādība atmosfēriska, ko mēs saucam par polāru blāzmām, jeb ziemeļblāzmām. Tad polāru blāzmas vairāk ir novērojams pie Antarktīdas, bet mēs tā kā pie Ārtikas vairāk viņus saucam par ziemeļblāzmām. Šeit ir vienkārši schēma, kas izskaidro, kā tad tas notiek. Tad saules vējš kā virzās cauri zemes magnetiskajiem laukam un spēcīgi tuvu zemes magnetiskajiem poliem, kā arī zemes nakts pusē. Tad tur ir nakts pusē tā kā vairāk uzkrājās saules vēja daļiņas, kas ir tā kā arī spilgtākas parāda. Tā, jā, uzrādās spilgtāki saules vēju daļiņu uzliesmojumu krāsas ziņā. Tad bišķi atkārtojam, mēs esam bišķi iepriekš tā kā runājuši par to, ka ziemeļblāzma atrodās 100 līdz 200 km augstumā no zemes virsmas, zemes atmosfērā. Tad, piemēram, elektroni, ko veido ķimiskais skābeklis, ir iekrāsojies sarkanā fotonos. Jā, sarkanā krāsā. Un tad mums ir slābeklis, skābeklis. Tad slābeklis mums ir zilāks. Skābekļa elektroni atomi mums ir vairāk zaļākā. Un slābeklis ir tāds, var iet jau uz rozā pusi veido. Tur tā ir mazāk attēlā pa labi augšā mēs redzam aptuveni, kā izskatās samontētā ziemeļblāzmas toņi, krāsas. Šeit jūs redzat ziemeļblāzmu, kas skatoties no kosmosa, no Starptautiskās kosmosa stācijas. Šeit mums ir ziemeļblāzma atrodoties pie polārā loka, kur cilvēks sēž pie ledus mājas un vienkārši bauda skaisto skatu. Šeit mums arī ir no Starptautiskās kosmosa stācijas ziemeļblāzmas slāņu fotografija. Šis mums arī kaut kur ir tālu ziemeļos pie fjordiem. Šī fotografija arī tā pusē Latvijas. Šeit ir krietni krāsaināki fotoni.
Šeit cilvēks arī vēro ziemeņblāzmas starus. Jā, šis arī no kosmosa. Vēl, jā, tie ir tādi kā peldošie zaļie stari, jeb latviešu valodā mēs senajā valodā izmantojam tādu vārdu kā kāvi. Šeit ir saucamais fotokamera izmanto zivju acs tā kā pieeju metodi, lai fiksētu zaļu ziemeņblāzmu. Šeit mums ir ziemeņblāzmas josla pāri debesu ekvatoram. Jā, tad nākamā dabas parādība ir sudrabainie mākoņi. Jeb angliski mēs viņus saucam par noctilucens. Tad sudrabainie mākoņi atrodas, te ir kļūda, viņi neatrodas 70 km, bet gan 85 km augstumā. Tad mums ir apvāršņas, saules stari, apspīd. Jā, sudrabainie mākoņi pirmkārt ir redzami mērenajā joslā, vasaras naktī ziemeļu pusē. Tad mēs esam uz 54. paralēles geogrāfiski. Tad var arī pat redzēt pat līdz 50. paralēlē. Nu jā, tad saules stari apspīd tos sudrabaino mākoņu daļas, kas atrodas augstāk slāņos atmosfēras, kā jau es teicu, 85 km augstumā. Un tad sudrabmākoņi sastāv no kosmiskajiem putekļiem, ledus daļiņām, ko apspīd saules stari. Barstie mākoņi atrodas no 3 līdz 11 km augstumā. Šeit mums ir sudrabainie mākoņi, kas atrodas Stokholmā. Šeit mums ir Upsala, Zviedrija, ko fotografējas Airs, Meijers. Mums šeit ir Masalāca. Šeit ir citi dabas sudrabaino mākoņu slāņi. Tad es vienkārši bišķi papildināju, jā. Tad sudrabainie mākoņi ir, pirmkārt, viņi ir pirmajā, jā, viņi ir plīvura veida, bezformīgi sudrabaini mākoņi, var būt fonā citām struktūrām. Otrajā kategorijā viņi var būt otrais tips, jā, pēc tipiem ir līnijas, svītas. Šajā tēlā jūs arī varat pamanīt paralēlas slāņainas līnijas, var krustoties ar mazajiem leņķiem. Trešais tips mums ir viļņveida. Maziem vilnīšiem, līdzīgi sudrabainie mākoņi, ļoti raksturīga pazīme. Un trešais tips mums ir virpuļveida izteica savērti vai virpuļveida sudrabainie mākoņi. Šeit arī visticamāk kaut kur no Skandināvijas tapusi fotogrāfija. Jā, nedaudz par citu optisku dabas parādību kā varivīksne. Varivīksne rodās saules stariem lūstot lietas pilienos, tā vienmēr redzama saulei pretējā pusē, jāatcerās. Šeit jums ir varivīksne lidojumā no Zemes. Jā, tikai skatpunktā lidojot ar lidmašīnu, raugoties uz Zemi. Šeit ir vienkārši piemērs, kā paņemot šķūteni, ejot virsū mašīnai, jūs saulainajā vasaras dienā varat radīt paši savu varivīksni dažādām krāsām. Šeit ir varivīksne, kas veidojās pie liela ūdenskrituma. Visticamāk, ka tas ir Niagāras ūdenskritums Amerikā. Šeit jūs redzat aptuveni to skēmu, ka ir primārā varavīksne, sekundārā varavīksne
Un tad, kā notiek tā gaismas laušanas leņķi skatpunktā no cilvēka punkta. Ja. Tad ir primārā varavīksne mums atrodas 42 grādu leņķī jābūt skatamībai. Tad sekundārā varavīksne no cilvēka skatpunkta uz debesīm ir 51 leņķis. Grādu leņķis, jā. Šeit jūs redzat dubultu varavīksni, jeb vislabāk mēs redzam šajā fotografijā primāro varavīksni, pēc tam sekundāro varavīksni. Tad vēl rietošā saule ir sāta, tāpēc varavīksnē pazūd zilā un mielātā krāsa, ja ieskatāmies. Tad šajā fotoattēlā mēs vairāk redzam izteiktāk tādu oranžīgu, sarkanīgu krāsu. Jā. Tad mums ir tāds dabas optiskā parādība kā halo. Tad halo ir varavīksne, kas rodās ledus kristālos, un tā vienmēr redzam saules pusē. Jāsver, ka tie saules kristāla novietojums ir diezgan augstu. Viņam jābūt konkrētā leņķī, attiecībā no saules. Šeit jūs redzat arī halo ar dažādām arkām, izliekumiem. Tad mums ir 22 grādi, tad mums ir arkas, tangens arka. Jā, izmantojot ģeometriskos nosaukumus. Jā. Šeit jūs redzat arī dažādu arku, ledus kristālu arku. Halo? Jā, te vēl viens piemērs, kaut kur kalnos augšā, kāds izskatās saules simulācijas atspogi, saulē spīdot virsū augstu ledus kristāliņiem debesīs, atmosfērā. Jā, šeit mēs redzam arī fragmenti no saules arkas. Jā. Tas bišķi pārspiešu pāri. Tad ir arī saucamais halo mēnesis, kas ir, ko mēs varam novērot ziemā, kad ir augstas naktis, kad ir daudz mitruma gaisā un mitrums veido ledus kristāliņus atmosfērā. Šeit ir šāds attēls. Saules, mēnesis, halo, jā. Lūk, arī šis ir māņu mēnesis. Saucamais 22 grādu mēnesis, halo, naktī. Šādi arī izskatās kalnu rajonā. Tad mums ir astronomiskā parādība kā saules staps. Tad saules staps tāpat kā halo rodās ledus kristālos. Šādu saules stabu jūs varat novērot vai nu agri no rīta vai vēl vakarā, saulrietā, ziemā īpaši, kad ir saules. Tā kā tuvākajās nedēļās mēs tā kā varētu piedzīvot šādu iespēju novērot saules stabu. Arī Aivita varētu novērot saules stabu. Viņi zina, kāds saules stabs izskatās. Lūk, šeit ir fotogrāfija. Tātad saules stabs veidojas no ledus kristāliņiem. Skatoties, attiecīgi kristāliņiem būt konkrētā leņķī attiecībā uz saules staru krišanu. Tad šādi izveidojās saules stabi. Šeit ir vēl viens piemērs. Vēl piemērs skaists. Šeit ir iespējams, gan sprādziens.